Re, viss ēters ir te! Svētku tuvošanās dēļ jau ierasts, ka rindas uz robežām ir garākas nekā ikdienā. Šogad robežu kontroles punktos pie Krievijas un Baltkrievijas robežas situāciju vēl saspringtāku dara ieilgušie rekonstrukcijas darbi un migrantu krīze. Visvairāk laika pirms robežas čersošanas jāpavada Zilupas pusē, Terehovā. Lai pārbaudas ritētu ātrāk, atbildīgie dienesti aicina šoferus jau laikus sagatavot nepieciešamos dokumentus un būt saprotošiem. Teju pustūkstotis kravas automašīnu 3 km garumā. Tā ir rinda līdz Terehovas robežkontroles punktam uz Latvijas-Krievijas robežas. Decembrī dienu rindu šaipus veido no 400 līdz 700 auto. Tālbraucējiem gaidīšanas laiks aizņem pat vairākas diennaktis. Ja rašitrol 45 sūp, tad prastājāt mani palūčasā. Reikināju 45 stundas šeit nostāvēt, bet nesanāks. Ir sākuši labāk strādāt. Domāju, būs 35 stundas. Domāju, ka līdz jaunajam gadam es būšu mājās, bet Ziemassvētkus pavadīšu kaut kur Maskavas apgabalā. Ja es Poļšu no Maskvu iedu. Es braucu no Polijas uz Maskavu. Pēdējā laikā nākas ar Latviju braukt, citādi nekā. Agrāk braucu ar Baltkrieviju. To, ka saspringtā situācija uz Baltkrievijas robežas atšķirībā no citiem gadiem, šajā laikā ir viens no iemesliem garām rindām, apstiprina arī muita. Daudzi pārdātāji izvēlās gan doties uz Baltkrieviju vai Krieviju, gan pēc tam atgriezties Eiropā caur Latvijas robežu čersošanas vietām. Nedaudz mazāk, aptuveni 200 kravas transporta līdzekļu abos virzienos rindā gaida arī Silenē, Daugavpilī un Pāterniekos Krāslavā. Krietni mierīgāk ir Grebņevā netālu no Kārsavas. Viņi varētu izvēlēties citu robežu kontrolas punktu, bet vienalga izvēles šo te, jo taisnais ceļš uz Maskavu, robežai Krievijas pusē ir tuvu noliktavas. Ir termināls transporta līdzekļiem, kur viņi var iebraukt un nevajag stāvēt kopīgā rindā. Auto rindas uz robežas pirms svētkiem ir katru gadu un lielākoties tās rada kravu piegāžu termiņa līdz garajām brīvdienām. Ir arī daudz citu iemeslu. Salīdzinoši ar citām reizēm, šogad strauji audzis kravu apjoms un pārbaudes mazliet kavē arī aiz vien visos četros punktos nepabeigtie rekonstrukcijas darbi. Joslas pilnīgi visas nedarbojas un darbojas, varētu pateikt, mazāk par pusi līdz kaut kur 30%. Jā. Mēs vienalga spējam nodrošināt plūsmu un to, ko mums tas, kas ir panākta vienošanās, tas ir 150 kravas automašīnas pa 12 stundām. Jā, tātad diennaktī vismaz 300 automašīnas aiziet. Krievijas pustinī arī šīta rekonstrukcija notiek. Pieaugt automašīnas pēc, kas atgriežas no Krievijas ar kravām, ja kādreiz mums vairāk nāca tukšas mašīnas, tad tagad nāk krautās un protams, formēt un kontrolēt tukšu vai pilnu mašīnu, tas aizņem pilnīgi citu laiku. Muita, kā arī valsts robežsardze uzsver, ka mazināt pārbaudēm nepieciešamo laiku izdotos ar aktīvāku kravas pārvadātāju līdziesaisti tālbraucējiem nepieciešamās dokumentācijas sagatavošanā. Viens ir Covid pass, to var izdarīt iepriekš aizpildot. Muitas deklarācijas, tās ir jāsagatavo iepriekš. Nu, noteikti pārvadātājiem ir jākomunicē ekspedītori, pārvadātāji, brokeri. Tur ir jāstrādā vienotā tādā ķēdē. Pērnrindas sāka mazināties ap 20. Decembri. Šogad tās vēl saglabājušās. Iekšlietu nozarē gan paredz, ka līdz jaunajam gadam preču nosūtītāji un saņēmēji savu darbu beigs un rindas atkal kļūs īsākas. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.